vēl precīzāku sporta likumu analītiku Latvijā jūs iespējams neatradīsiet. Analītikas bāze izlozē 500 eiro. Balvu fondu savā starpā sadalīs 10 laimīgie. Kanāls ir bez maksas un šajā izlozē var piedalīties pilnīgi jebkurš. Precīzāku informāciju varēsiet apskatīt šajā Telegram postā. No 9. janvāra līdz pat šim brīdim norisinās Australian Open tenis turnīrs. Tie, kas pa šo laiku turnīru spēlēm uzlikuši tikai 100 eiro, ir vinnējuši jau 2400 eiro. Šīm prognozēm tik tiešām var paļauties. Tik augstas kvalitātes prognozes ļaus nopelnīt arī jums. Man personīgi bija rakstījuši cilvēki, kur pievienojās analītikas bāzei pēc iepriekšējā video. Varu apgalvot, ka atsauksmes bija pozitīvas. Ja vēlaties piedalīties 500 eiro balvu fonda izlozē, iesaku pievienoties analītikas bāzes kanālam. Links ir aprakstā. Esi. Nu vajag vienkārši savāk. Pizdā. Pēc šī desmit patīk jau. Nebrauc tur! Kāpēc? Nevajag! Tas man patīk čels. Pumpiņas mētā. Nebija jau laiks. Mums šobrīd atņemšu nazi. Droši. Čels prosto. Bļēt, tu esi labākais! Bet vienīgais tas, ka viņu var normāli notreikt šitā tā... NĒĒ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 Ē
brāna, lai valda. Ej, šī nav, šī ir diskriminācija. Man atkal iemeta ar big. Tu nebūt jau padīt, ja Džeks atkalējās drēbēs. Bļai, tas civilais, ej tu divs, es būtu tik fucking piss, holy shit! Ev, kur te mums brau, ko mums vispār darīt? Nu, hūdā neieteikti jau, ka sēdēt. Nu jā, bet to ko man darīt? Ir kādi plāni, nav kādi plāni. Nu, mans plāns pagaidām ir tāds... Ej, kā bībī! Sēdēšu paksnos, lai būtu... Čau, ņemam bankas busu! Un... Bankas busu ņemsim! Es visu mūžu slēpšos pagrabā no tādiem vesliem pusizdētiem pideriem kā jūs. Ar Hitlers arī tei. Nu, un cik tu ilgi slēpsies? Viņa reāli deg, vai viņa tā tikai pādeg? Es kad tā uzšau viņai. Man nav uzšau. Tā ir uzšauš. Nebrauc tur! Kāpēc? Nevajag, nevajag, nevajag! Būs slikti. Hello. Kas ir? Es labi. Es, bļēd, neticu nahuj. Nu tas ir pizdzēts, bļēd. Tas ir vienkārši dirsā. Aizmugurējā.
Brauc augšā kalnā, brauc augšā kalnā. Ja, tas ir pīr. Ej, ja tīrs, bļe. Tas, ko esi tāds tīzlens, bļe? Viņš ir totāls tīzlens, bļe. Paldies. Let's fucking go. Lūdzu, bija Lotiņa, jāmāk tikai papasīt. Paldies, ugunīgais. Ūdens, ūdenīgais. Ūdenīgais, jūs teicāt? Jūs viss kārtībā, Biloti, kungs. Viss kārtībā. Biloti. Es, jā. Čau. Kur ir muksi? Fucking hell. Normāli, pats redzēji. Zai bijis? Pidarās, bļē. Kas? Astaisos fucking mašīnas ceļu vidū, bļē. Bet ir ko darīt, jā? Nu? Kas tas ir par čau, tur visu laiku saka, lai nāk pie viņa? Es nezinu, bļē. Nu, teiks Flakso sauc. Kas ir, bļē? Kas ir Flakso? Viņš pat nepiefiksēja. Jā. Man tikai čekārši aizskrēja. Ej, jau, nu, zin kā? Čumīna, adventas kalendāra, div. Dāvana. Tu man naudu iedevi? 20 pakas un tas bija viss? Sīvs, bet tu liek nebūšu! Kur tu esi? Nu, vajag vienkārši tevi savākt. Pizdā. Es cerēju sās trubus uzlaikt. Bļeķ! Jebāl tevi, bār, brīļai, neizbļeķ! Kā es klaus? Pamēģini es vēl nezīt skaties. Nevar, nē, nevar, nē. Nē, nevar, nē. Tur nav vēl viena vieta. Jēki, man te dirsā ir... Ko tu dīrši? Nu sašauj visas, nu visas izšauj, tu dalbajo, bļeļ! Es hujēju, bļeļ. Viņam, bļeļ, mašīna ir. Es jebau. Nu ko tu nahuj dari, ubļudak? Dirsā, dirsā, dirsā. Stop, ar vienu mentu. Kur, kur, kur? Tur, kur... Tipa lejā no slimnīcas lejā. Nu, tu ir tādi dauņi, tas ir insane! Kā, bļe, šitā var airpot? Arī izplētni palēk. Yes. What the fu... Ieklipoja kāds šito! Ieklipojiet!
ieklipojiet